Re, viss ēters ir te. Mēs ticam demokrātijas principiem. Zinām, ka mums priekšā var būt sarežģīti laiki. Tādzienīgs Sergejs Timofejevs uzrunāja pretkara gājienu dalībniekus pie Krievijas vēstniecības. Apvienības orbītu dzēnieki un mākslinieki daudzu gadu garumā aktīvi sadarbojušies ar kolēģiem no Ukrainas. Tur notiekošais viņus ļoti uztrauc. Arī viņi ziedo savus līdzekļus Ukraiņiem, kuri cietuši karā. Man bija situācija, kad man kaut kāda summa bija par piedalīšanos viena dzējas festivālā Vācijā, un to es parskaitīju, teiksim, vienam fondam Polija, jo man liekas, ka tieši Polija tagad ļoti tādā grūtā situācijā cilvēku ļoti daudz tagad šķiršojuši to Ukrainas un Polijas robežu. Bet, protams, mēs atbalstām arī Ziedot LV iniciatīvu. Orbītas darbības lauks ir plašs, dažādas mākslas performances un bilingvālās literatūras izdevumi. Dzēnieki un mākslinieki daudzkārt viesojušies arī Ukrainā un izdevuši ukraiņu darbu tulkojumus. Tuvākajā laikā bija plānots izdot grāmatu ar orbītas dzēnieku darbiem ukraiņu valodā. Karš to visu ir pārtraucis. Strādāt ar kultūras dialogu, tas ir no mūsu misija, ilgādējā misija, un tas ir tas, ko mēs cenšamies darīt, un ne tikai ar Ukrainas māksliniekiem. Un man liekas, ka svarīgi šobrīd arī neienākt kaut kādā pretējā reakcijā un atcelt krievu kultūru. Karš Ukrainā veicinājis pretrunas arī Latvijas sabiedrībā. Taču svarīgi apzināties, ka ir daudz krievu tautības cilvēku, kuri pretojas Kremļa propagandai. Man nav šaubas, ka Ukraina vinnēs šajā karā. Un, ja var teikt par uzvaru šajā gadījumā vispār, jo visi zaudē. Ja tiešām Krievija būs pārmaiņas uz kaut kādu labu un gaišāku pusi, tad Krievi arī būs stipri jādoma par kaut kādu savu jauno identitāti, jo tā, kas tagad ir, tiešām ar šo karu ir izdemolēta. Sandra Kiršberga, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.